Mazais viltnieks. Dzīvoja šai pasaulē vīrs ar sievu. Dzīvoja trūkuma nezinādami. Tikai viena nelaime. Liktenis viņiem nebija dāvājis bērniņu. Kādu dienu, kad sieva mājās bija viena pati, pa durvīm ienāca čigāniete ar diviem maziem bērniem un nepadevusi labdien paprasīja. Iedod mums ko paēst. Citādi, nedod Dievs, nomirsim badā. Saimniecība bija žēlīga sirds, tālāk viņa nebija ilgi lūdzama. Izdzirdusi šādus vārdus, viņa sasita plaukstas, līdzjutīgi nopūtās, un tūdaļ iedeva visiem trim pa krūzē piena un rikai maizes. Čigāniete un viņas čigānēni brangi paēda, noslaucīja lūpas un nepateikuši paldies devās tālāk. Taču nākamajā dienā čigāniete ar bērniem ieradās atkal un atkal palūdza krietno sievieti viņus pabarot. Arī šoreiz saimniece čigānietē neatteica un pamieloja visus trīs ar pienu un maizi. Tā tas turpinājās veselu nedēļu. Tikai 7. Dienā čigāniete pateica saimniecei paldies un smaidīdama sacīja. Es redzu skaistu līt. Ka tavu sirdi nospiež bēda. Ja gribi tikt no tās vaļā, aizej uz dārzu, atrodi uz ķiršu koka stumbra sacietējusi sveču lāsi un apēto. Un ātrāk nekā pēc gada piepildīsies tava karstā vēlēšanās. Tiklīdz čigāniete bija prom, sīviete aizsteidzās uz dārzu, sameklēja ķiršu koku un patiesi ieraudzīja uz stumbra sacietējušu sveču lāsi. Viņa saudzīgi noņēma to no stumbra un apēda. Pagāja noliktais laiks, un viņai piedzima dēliņš. Tik daļš, ka nevarēja vien gana nopriecāties. Laiks ritēja. Citu ļaužu bērni stiepās garumā, bet viņas dēliņš ar augumu lepoties nevarēja. Mazliet gan paaugās, tomēr tāds pats maziņš vien palika. Toties viņš bija varen jautrs un izmanīgs. Nevelti ļaudis viņu iesauca par mazo viltnieku. Kad viņam palika pilni 20 gadi, viņš nolēma iestāties karaļa dienestā. Domāts darīts, mazais viltnieks saposās un devās ceļā. Viņš gāja, ceļus izstaigāja un kādā pievakarē apmaldījās biezā mežā. Viņš ilgi klīda pa mežu, līdz uzgāja lielu māju, ar apgaismotiem logiem. Piegāja pie mājas un pieklauvēja pie durvīm. Uz sliekšņa iznāca milža sieva, un mazais viltnieks viņai jautāja. Vai nevarētu pie jums pārnakšņot saimniecīt? Es dodos pie karaļa, gribu iestāties viņa dienestā, bet te, kā par nelaimi, apmaldījos mežā. Tev nu gan nabadziņa nav veicies, milža sieva nopūtās. Šī māja pieder ļaunajam milzim Zeltbārdim. Tādēļ dodies prom, cik ātri vien vari, citādi milzis tevi apēdīs. Nekur tālāk es netieku, mazais viltnieks atzinās. Esmu pagalam noguris un ceļu arī nezinu. Tik un tā meža zvēri mani saplosīs. Tad labāk palieku šepat. Jūs tikai paslēpiet mani kādā drošā vietiņā, bet no rīta es klusītēm aiziešu. Ko lai dara? Paliec, ja jau tā. Mēģināšu tevi paglābt no sava vīra. Milža sieva aizveda jauneklu uz virtuvi, kur uz dzels iesma cepās vērsis, sivēns un jērs. Pabaroja viņu un paslēpa pagrabā aiz vīna mucām. Drīz vien mazais viltnieks izdzirda briesmīgu troksni. Mājās bija atgriezies milzis Zeltbārdis. Milzis apsēdās galda galā un pavēlēja sievai pasniegt viņam ceptu vērsi. Ticis galā ar vērsi, viņš notiesāja vēl sivēnu un jēru un nolēma nokāpt pagrabā, lai iebaudītu tur vīnu. Viņš pacēla no sola vīna mucu, iztukšoja to vienā paņēmienā un dzīrās jau kāpt augšā, kad pēkšņi pamanīja pagraba kaktā jaunekli. Ehē! Milzis nopriecājās. Gādīga gan man sieviņa, būs ko uzlikt uz kārā zoba. Žēl tikai, ka puisis tāds nepadevies, pavisam maziņš. Bet nekas, noderēs arī tāds.
Milzis sagrāba jaunekli savā lielajā ķetnā un aizstiepa uz virtuvi. Paldies tev, sieviņ, par rūpēm! Milzis iesmējās, pacēlis jaunekli aiz apkakles. Neaiztiec viņu, vīriņ! Milzis sieva lūdzās. Es gribēju tev pataupīt viņu brokastīm. Tu saki brokastīm? Labi, lai dzīvo vēl naksniņu. Bet ko tu proti darīt, kukainīt? Vai joku stāstus proti stāstīt? Mazais vildnieks saņēma dūšu un nu tik stāstīt milzim dažādus jautrus un smieklīgus stāstus. Bet milzis klausās un pleist vai pušais smiekliem. Kad mazais vildnieks apklusa, milzis viņam jautāja. Bet kā tevi sauc? Mazais vildnieks. Ha, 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 jauks vārdiņš. Kā redzu, tu esi jautrs puisis. Ar tevi garlaicīgi nebūs. Tad zini, mazais vildnieks, Apēst es tevi vienmēr pagūšu, bet pagaidām tu uzjautrināsi mani ar saviem stāstiem. Vai esi ar mieru? Jums taisnība, mazais viltnieks labprāt piekrita. Kāpēc jāsteidzas? Es nekur no jums neaizbēgšu, bet stāstus zinu par visu, kas notiek pasaulē. Par visu? It visu? Par itin visu, mazais viltnieks atteica. Pēc vakariņā Milzis Zeltbārdis aizveda jaunekli uz blakus istabu un pavēlēja viņam likties gulēt. Bet pats atgriezās virtuvē un sacīja sievai. Vai dzirdēji, kā lielajās šis mazais viltnieks? Viņš zinot itin visu pasaulē. Bet viņam nav ne jausmas, ka manā stallī stāv kumeļš zelta zābakos. Un nevis parastos zelta zābakos, bet deviņjūdžu zābakos. Kā pasper soli, tā uzreiz deviņas jūdzes aiz muguras. Ak, blēdīgais balamute, bet nu likšos arī es uz auss. Milzis apgūlās gultā, sāka jau krākt, tad pēkšņi atkal iesmējās. Ha, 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 viņš visu zinot. Ir gan joki, zvēru pie savas zelta bārdas. Viņam neprātā nenāk, ka te patais durvīm stāv maiss ar spožu mēnesi. Kas apgaismo visu apkārtni jūdzēm tālu. Pagāja kāds laiciņš, un Milzis atkal skaļ iesmējās. Ha-ha! Mazais viltnieks daudz zinot, bet viņš nezina, ka man zem gultas paslēpta viole ar sudraba stīgām, un šim pārgudriniekam nav ne jausmas, ka tā ir burvju viole. Tik līdz cilvēks dzird tās skaņas, viņam gribot negribot jādejo. Ha-ha-ha! Izsmējies pēc sirds patikas, Milzis plati nožāvājās un pēkšņi sāka tik vareni krākt, ka visa māja drebēja. Bet mazais viltnieks negulēja un visu dzirdēja. Tik līdz Milzis bija sācis krākt, viņš izlēca laukā no gultas un ielavījās stallī. Atraisīja kumeļu zelta zābakos un dzīrās jau viņu apseglot, kad kumeļš pēkšņi iezviedzās un viss mežs noskanēja. Milzis pamodās un spārskaities uzbrēca. Klusēzli, ļauj man gulēt! To viņš sacīja kumeļam. Bet mazais viltnieks tikmēr apsegloja kumeļu, izveda to laukā no staļļa un uzlēca tam mugurā. Kumeļš iezviedzās otrais, taču arī šoreiz Milzim bija slinkums kāpt laukā no gultas, tālāk viņš tikai uzsauca. Klusē, lops tāds, ļauj gulēt! Ja celšos augšā, no gultas noslānīšu tevi ar koku. Kad mazais viltnieks parāva pavadu, kumeļš iezviedzās trešo reizi. Ak tā! Milzis pārskaitās. Nu, pielūko, dabūsi, ko esi pelnījis. Milzis izlēca no gultas, paķēra nūju un izmetās laukā no istabas. Bet mazais viltnieks ieraudzīs viņu mājas durvīs, jautri uzsauca. Hei, Milzi, tas ir mans pirmais joks. Vēl ilgi atcerēsies mazo viltnieku, bet tagad ēdā, mans ātrais kumeļi. Kumeļš paspēra soli un tūdaļ bija septiņas jūdzes tālu no bīstamās vietas. Milzis jau grasījās vienā kreklā dzīties pakaļ, bet kas tev deva panākt septiņjūdžu zābakos apautu kumeļu? Milzis atgriezās mājā tukšām rokām un ņēmās savu sievu strostēt. Bet par ko lai viņu strostē? Agri no rīta mazais viltnieks pieejāja pie karaļa pils un pastāstīja karalim par saviem nakts piedzīvojumiem. Karalis gardi izsmējās un pēc tam, daudz nedomādams, pieņēma viņu savā dienestā par padomnieku.
un viss būtu bijis labi, ja neiejauktos karaļa meita. Arī viņai gribējas paklausīties jautros stāstus, kādus stāstīja mazais viltnieks. Reiz viņš ņēma un izstāstīja viņai, ka biezā mežā lielā mājā dzīvo milzis zeltbārdis, kurš maisā aiz durvīm glabā spožu mēnesi, kas apgaismo visu apkārtni jūdzēm tālu. Bez tam viņam vēl ir burju viole ar sudraba stīgām, kuru klausoties visiem gribot negribot jādejo. Un princese tik ļoti iekāroja visas šīs brīnumlietas, ka nerada vairs nekur miera. Atteicās no ēdiena un dzēriena, ieslēdzās savās istabās un nelaida nevienu iekšā. Karlis sāka uztraukties. Kas ar tevi notiek, meitiņ? Viņš vaicāja. Vai tik tu neesi slima? Ak, tētiņ, princese nopūtās. Nekas nespēja mani priecēt, kamēr man nav spožā mēnesis, kas apgaismo visu apkārtni jūdzēm tālu. Liec, lai mazais viltnieks aiziet pie milža zeltbāža un atnes man spožo mēnesi. Ja neatnesīs, es nomiršu aiz skumjām. Karlim nekas cits neatlika, kā aicināt pie sevis jauno padomnieku un pavēstīt viņam princeses gribu. Mazais viltnieks kļuva bēdīgs. Tik ļoti viņam negribējās atgriezties milža mājās. Kaut tik viņš neizspēlētu ar mani kādu no saviem jokiem, mazais viltnieks satraukts domāja. Taču karaļa griba ir likums. Vajadzēja vien paklausīt. Viņš tikai palūdza karalim maisu ar sāli, uzlēca kumeļa mugurā un vienā stiepienā jau atradās meža klajumā, kur stāvēja milža zeltbārža māja. Nogaidījis nakti, mazais viltnieks uzkāpa uz mājas jumta, ielūkojās skurstenī un ieraudzījus pavarda milzīgu katlu ar viru, zem kura jautri lodāja liesmu mēles. Viņš izurbināja maisā caurumu un sāka pamazām bērt sāli tieši katlā. Tā arī sabēra virā visu sāls maisu. Pēc kāda laiciņa milzis apsēdās pie galda, piestūma sev tuvāk katlu ar viru un iestrēba pirmo karoti. Nu gan esi sasālījusi, viņš noelsās, taču viru izēda un nolēma aiziet pēc ūdens, lai noskalotu sāļumu. Milzis izņēma no maisas spožo mēnesi, uzsprauda to jumta korē, lai būtu gaišs, un uzvēlis plecos divas tukšas mucas, aizsteidzās uz upi. Bet mazais viltnieks tūdaļ klāt, piezagās pie mājas un pakam pa mēnesi aiz raga, pēc tam iebāza to tukšajā sāls maisā un skaļi uzsauca. Hei, milzi zeltbārdi, tas ir mans otrais joks! Aiz pārsteiguma milzis gandrīz vai paklupa. Taču atguvies metās mazajam viltniekam pakaļ. Tomēr nekur tālu viņš netika, jo tumsā izķērās aiz sakārņa, nolikās visā garumā gar zemi un sadauzies sev degunu. Jā, notiek arī tā. Bet mazais viltnieks uzlēca kumeļa mugurā un vienā mirklī atradās jau pie karļa pils. Karlis un viņa meita nevarēja vien nopriecāties par spožo mēnesi, kas lēja savu gaismu jūdzēm tālu. Vakarā karlis pavēlēja piestiprināt mēnesi visaugstākā torņa galā un pilsētā kļuva gaišs kā dienā. Izdzirduši par tādu brīnumu, uz pilsētu sāka plūst ziņkārīgo pūļi. Kā var šādu brīnumu neredzēt? Tomēr untumainā princese par jauno rotaļlietu ilgi nepriecājās. Viņa atkal nodevās skumjām, atteicās no ēdiena un ieslēdzās savā istabā. Kas tev kaiš, meitiņ? Karlis atkal uztraucās. Vai tik nebūsi slima? Nē, tētiņ, es neesmu slima. Es tikai ļoti vēlētos dabūt brīnumu violi ar sudraba stīgām. Nebēdā, violi tu dabūsi, Karlis sacīja. Un lika attaicināt pie sevis savu padomnieku. Tā un tā, mana meita princese truņmantniece iekārojusi brīnumu violi ar sudraba stīgām. Ja neatnesīsi, tava galva noripos no pleciem. Nabaga mazais viltnieks, ja ies pie milža, tas viņu dzīvu neatstās, ja paliks pie karaļa, galvu pazaudēs. Ko jūs viņam ieteiktu? Izdomājās gan šā, gan tā, mazais viltnieks, tomēr nolēma doties pie milža. Tikai palūdza karlim muciņu ar miega ūdeni. Dabūjis muciņu ar miega ūdeni, mazais viltnieks vakarā
jau bija pie milža zeltbārža mājas. Kad iestājās tumsa, viņš ielīda pa vēdlodziņu pagrabā, ielēja aizsāktā vīna mucā miega ūdeni, bet pats paslēpās pagraba kaktā. Pēc vakariņām pagrabā nokāpa pats milzis, izdzēra aizsākto vīna mucu sausu un atgriezās augšā. Vai kā nāk miegs, viņš sacīja. Siev, uzklāja ātrāk gultu, ka neaizmiegu kājās stāvēdams. Sieva uzklāja viņam gultu, milzis apgūlās un tūdeļ sāka krākt, ka visa māja drebēja. Bet mazais viltnieks nogaidījis vēl kādu brītiņu, ielavījās milža istabā un izvilka no pagultes vijola ar sudraba stīgām. Bet tiklīdz viņš bija ticis pāri mājas slieksnim, lai steigtos pie karļa, viola pati no sevis sāka spēlēt. Kas tur ko brīnīties? Tā taču bija brīnum viole. Izdzirdis violas skaņas, milzis pamodās un gribot negribot sāka dejot. Acis viņam līp ciet, bet kājas pašas no sevis kustas dejas solī. Vai, nav vairs spēka, milzis stenēja. Apklusti reiz, viņš kliedza, bet pats dejodams devās no mājas laukā. Viņš iziet meža klajumā un redz. Mazais viltnieks uz viņa violas spēlē. Beidz spēlēt, milzis lūdzās, miegs nāk. Ja viole būtu mana, tad es pavēlētu viņai apklust. Citādi viņa man neklausa. Mazais viltnieks atrada, ko atbildēt. Tava, milzis zelbārdis bija ar mieru. Atdodu to tev uz visiem laikiem, un lai tas ir tavs trešais joks, taču pielūko, lai būtu pēdējais. Mazais viltnieks tam labprāt piekrita, paņēma vijoli, uzlēca kumeļam mugurā un projām bija. Dabūjis brīnum vijoli, karlis sarīkoja lepnu balli. Ja viesus viņš saicināja no visas Francijas, viesi dejoja vienu dienu, dejoja otru dienu, dejoja trešo dienu, bet violais vien spēlēja un spēlēja. Ilgi viņiem paliks atmiņā šie svētki. Bet princese pēc kāda laika atkal sāka gausties par garlaicību. Kad ēdiens viņai negaršo, gan sarunas derdzas, gan viola apnikusi. Es gribu milža zelta bārdu, viņa saka, lai mazais viltnieks to dabū, ja ne, nomiršu aiz skumjām. Šoreiz pats karalis apskaitās nepajokam. Tas ir bīstami, viņš teica, milzis viņu dzīvu no mājas neizlaidīs. Tavu untumu dēļ es zaudēšu savu labāko padomnieku. Princese tomēr nepiekāpās. Viņa necēlās no gultas, atteicās no ēdiena, nerunāja ne ar vienu un negribēja nevienu redzēt. Karlis neizturēja un pavēlēja, lai nākamajā dienā mazais viltnieks dodas pie milža pēc zelta bārdas. Apnicis līdz kaklam, mazais viltnieks nodomāja. Neesmu izvēlējies īsto dienestu. Neesmu ticis pie īstā saimnieka, ciedi vai raudi, bet jādodas ceļā. Viņš uzlēca mugurā zelta zābako sijautam kumeļam un vienā mirklī atradās klajumā pie milža zeltbārža mājas. Bet milzis jau viņu gaida un nevar viens sagaidīt. Tā un tā mazais viltnieks viņam visu atklāt izstāstīja. Milzis nevarēja vien gada izsmieties par viņa nelaimi. Tā smējās, ka visas vecās pārestības aizmirs un sacīja. Te būs mana bārda, griez nost, man izaugs jauna. Tu vēl ilgi atminēsies, kas milzis zelbārdis par vīru. Jā, izrādās, ka milži mēdz būt labsirdīgāki par dažu labu cilvēku. Mazais viltnieks atgriezās pie karļa ar milža zelta bārdu, negaidīdams jaunas untumainās princeses iegribas, uzkāpa savam ātrajam kumeļam mugurā un vienā stiepienā atradās savā dzimtajā ciemā. Jau sen tā vajadzēja, jūs teiksiet. Tā jau ir. Tikai ja visu iepriekš zinātu, tad neviens bedrē neiekristu un punus nedabūtu. Vārdu sakot, mazais viltnieks savā grūtajā dienestā bija sasmēlies gudrību. Bet māmuļa un tēvs tā priecājās par dēla pārnākšanu, tā priecājās, ka sarīkoja visam ciemam dzīres. Tajās spēlēja labākais muzikants, lai arī uz parastas violes, taču viesi dejoja cauru nakti. Un gaismu viņiem lēja pilns mēnesis,
Es arī biju tais dzīrēs. Bet kā par nelēmi, rīta pusē man aprēba galva un es devos uz mājām. Gāju, bet tā arī neaizgāju. Aiz noguruma nogāzos mūsu garajā Mulēnas ielā.